Vairāku simtu kvadrātmetru lielajās telpās ir desmitiem pakaramo, ar dažādu izmēru, krāsu un stilu kleitām, apakšveļu, plaukti ar kurpēm, zābakiem, cepurēm un pat ķiverēm. Te var sareibt galva no skaistu kleitu pārpilnības un sajusties kā mazai meitenei lielā skapī. Kopumā šai noliktavā ir vairāk nekā 800 tērpu, no kuriem 150 šajai sezonai ir uzšūti no jauna. Te ir arī neskaitāmas kurpes, zābaki, aksesuāri, cepures, bet, piemēram, šis stends ir masu skatu dalībniecēm balles ainai. Par visiem 19. Gadsimta Austrijas kostīmiem un aksesuāriem jau trešo gadu daudzsēriju filmās ir sī atbild lietuviešu mākslinieci Daiva Petrulīte. Viņa ar lepnumu izrāda savu saimniecību, izceļot īpaši apkopotu kostīmu lietošanas instrukciju un izpētes sienu, ko dēvē par bībeli. Scenārijā ir daži reāli personāži, kuri darbojas konkrētā vēsturiskā periodā. Bet šī nav vēsturiska drāma, šī ir vairāk improvizācija par tēmu, un man bija iespēja, protams, pieklājības robežās izpausties kostīmu veidošanā radoši, nevis kopēt oriģinālus. Daļa tērpu un aksesuāru tiek izīrēti no studijām Madridē, Vīnē, Berlīnē un Pozneņā. Lielākais izaicinājums bija atrast kostīmiem atbilstošus audumus. Kaut ko pirkām Rīgas veikalos, arī Viļņā. Ļoti daudz skaistu audumu atvedām no Kijevas. Materiāli pie mums nonāca no visas pasaules. Un ar rokām auz zīts mums ir no Vietnamas, bet ekstravaganti audumi mums ir no Ķīnas. Šo sauc par krinolīnu. Un bez šiem dēvētajiem apakšbruņšiem netika vilkta neviena kleita īpaši jau augstdzimušām dāmām. 19. Gadsimta vidusmode dēvē par krinolīnu laiku. Vārds krin ir franču izcelsmes vārds, un tas saistīts ar zirga astru. Viņš bija tāds viegls, radīja gaisīgumu sajūtu, lai gan, nu, protams, sabiedrībai bija iebildumi. Ļoti daudz karikatūru tajā laikā parādījās tieši tā laika preses izdevumos, kuros, nu, šis te krinolīns tika visādi kariķēts, izsmiets un parādīts tā neērtības. Savā ziņā tas radīja arī tādu savdabīgu sociālās distancēšanās fenomenu, kur tiek parādīts, kā vīrietis nevar pietuvoties sievietei, nu, tādā pieklājīgā attālumā. Pirmajā sezonā mēs mēģinājām strādāt pie dažu kleitu rekonstrukcijas, bet tas izrādījās ļoti sarežģīti. Tādos tērpos bija grūti kustēties. Scenārijs paredz daudz jātra zirgiem, kā arī citas aktivitātes. Mēs sapratām, ka tā būs pārāk grūti, un mēs pieņēmām lēmumu stilizēt siluetu un šūšanā izmantot mūsdienu tehnoloģijas un materiālus. Darba pie daudzsērijas mākslas filmas Sisi trešās sezonas par Austro-Ungārijas imperatoras dzīves līkločiem iecerēts pabeigt augustā Lietuvā. Bet līdz tam vēl dažās vietās tepat Latvijā būs iespēja redzēt krāšņas filmēšanas ainas. Līga Gaigala un Rihards Smelters, Latvijas televīzija.